Mīļo skatītāji, sveiki, labdien, labrīt, labvakar. Ir sākusies pludmales sezona, bet būs tā sezona beidzas. Ko nu? Jā, mēs esam izveidojuši 50 raidījumus. Tā ir vesela sezona, tas ir vesels gads. Mums bija liels prieks būt kopā ar jums. Mums pašiem bija ļoti jautri, mēs varējām izmēģināt dažādas lietas šī gada laikā. Mums bija arī atnākuši razbainieki, kas paņēma visu tehniku. Mums bija pasaules ziņas, pēc tam mums mainījās formāts. Mēs gājām pirtī. Bija jaunais gads. Mēs varbūt drusku pastāstīsim, kāda tad būs vasara no mūsu skatu punkta. Daudzās lekcijās, ko es esmu lasījis par astroloģiju un par 2015. gadu, es jau esmu stāstījis to, ka šis gads būs unikāls. Un unikāls tajā nozīmē, ka debesjumā oktobrī satiekās Mars, Venēra un Jupiters. Sanāk tā, ka kopā sanāk vīrišķais, sievišķais un dievišķais. Un tā ir vienkārši fantastiska enerģija, kas šādā veidā varbūt ir reiz 300, varbūt pat 500 gados. Un visa vasara būs samērā raiba, samērā interesanta, un varbūt tāpēc mēs arī atpūšamies tagad un neraidīsim. Vasarā būs tā, lai arī jūs varat atpūsties un raugi varbūt otrajā sezonā. Tad būs citi stāsti. Ja būs otrā sezona. Ja būs Jā. sezona. Es vēlos novēlēt jums, protams, pārskatīt vēlreiz būs tā raidījums. Galvenais domāt pašiem ar savu galvu, neklausīt visādos padomos, klausīt savu iekšējo sajūtu un vadīties pēc tās. Es pateikšu vēl. Ja jūs klausaties, kā Pēters saka, mūsu raidījums atkal, klausieties to, kas iedžingstās. Varbūt tur pie jums atlido kāda frāze, varbūt kāds vārds jūs uzrunā. Tādā gadījumā tas ir par jums. Es arī paskatījos runu prognozi, ko tā sola vasarā. Ies raibi. Būs kaut kādi tuvāk tālāk ceļojumi, vairāk gribēsies būt ārā no mājām, bet pats galvenais būs jauni, skaisti, liederīgi iespaidi. Jā, ja ir tā kā Andis teica, ka rudenī būs dievišķais salikums ar dažādiem spēkiem, tad, mīļo skatītāji, vasara ir jāvelta tam, lai sagatavotos to saņemt. Tā, ar atvērtām rokām. Lai nekas tam netraucē. Lai to var izdarīt, ir jāatpūšās, jāpriecājās, jāsmeļās pozitīvas emocijas, kur vien var. Un ja kaut kas nav tā kā vajag, tad varbūt jāpaskatās būs tā, un tieši tās vietas, kas likās smieklīgas, tas var palīdzēt varbūt. Jā, noteikti neaizmirstiet ievilkt arī elpu, mazliet atpūsties, ne tikai baudīt un priecāties. Dalieties, stāstiet mums un viens otram, kā jums iet pa vasaru. Atnāksiet pēc vasaras uz skolu, būs jāraksta sacerējums. Pilnīgi noteikti. Jā. Un katrā ziņā jūra, saule, zaļa zāle, Un silts vējš, rabarberi, ogas. Un ne tikai forši cilvēki apkārt. Tajā visā ir obligāti. lai jums ir krāsaina vasara, lai krāsaini cilvēki, lai krāsaini iespaidi, lai paši jūs esat krāsaini un interesanti, tad būs ļoti labi. Un krāšņu zemeņu ražu. Un lai jums viss izdodās. Gaidīsim rudeni Un priecāsimies par to, kas mums ir dots. Būs tā, būs ļoti laba vasara. Būs tā.